Mēs knapi novērstam viņiem uzmanību. Jā, mēs no turienes aizbraucam tik lielu gabalu, un kamēr tu novērsi uzmanību, tikmēr mēs nozagām visu un izšķēdījām kameru, kā viņi teica, un izņemam visus mikrosēmus, lai viņi neredzētu, ja mēs ļoti labi darīt. Tā tik turpinam, jo ja viņi uzzinās, ka es atkal kaut ko uzdarīju, tu man atkal liekas cietumā. Neuztrausies. Viss būs kārtībā, viņi mūs nepieķers. Tā labāk ķeramies pie mūsu laupījuma. Jā. Hei, nāc ārā no mašīnas. Jā. Es te padomāju tā bišķiņ, cik mēs būtu bagāti, ko mēs pirktu. Mēs pirksim visu, ko mēs pamanīsim jaunu. Jā. Tiešā, bišķiņ apguļamies un parunājam visi. Jā, nu labi, ķemam, kamēr viņi vēl kamēr nav beigusies tā lielā sapulce. Jā, ej, izkrāj visu ārā no mašīnas. Mēs atpūtīsimies. Nu labi. Paga, mašīna ir aizslēgta. Mums ir šitas te. Ira! Jā, tiešām ira? Jā, skatieties! Mēs to nozagām. Jāizņem tikai ārā. Tagad skatāmies, kas tajā būs iekšā. Tā, iebāžam te. Tā kā būtu tā naudiņa. Visi vēl nodomās, ka es zinu, kā viņu attaisīt. Iebāžam te. Parājam šito. Ir vaļā. Ir. Ak, Dievs, mēs būsim bagāti. Jā, es tik... Nē, atstājam vaļā. Mēs esam arī policistu, tas, kas te sēdēja, mēs viņu sasējām niemetām grāvī. Neviens neko par viņu nezinās. Jā, nu labi, liec naudu somā un ko tālāk darīsim? Nezinu, mēs ar to mašīnu nevaram vairs pārvietoties pa pilsētu. Mums pārāk bīstami, viņi jau noteikti ir atklājuši, ka mēs esam nozaguši visu naudu. Jā, tāpēc labāk būsim nemanīti, mums neviens neredzēs, mums jāatrod tikai jauna mašīna. Jūs parunājiet, jūs parunājieties par katrs par savu dzīvi, ko jūs piršiet, es eju sameklēt mašīnu un atmūķēšu. Nu labi, tātad mums iet ļoti labi, mēs gribam pirkt māju, vai ne? Jā, es tagad pirksim māju, bet kur? Rīkanē vēl nav mājas. Nu jā, tieši tāpēc mēs nopirksim, lai viņu vēl uzbūvēt. Nu jā, ja mums iznāks un mums nenodzaks naudu. Jā, tiešām ļoti laba doma, tad jau visu līdus atkaļ. Sarūpēs mums visu naudu un mašīnu. Nav dzirdi mums? Kliņlīn! Kas tas bija? Es jau atbraucu ar jaunu mašīnu. Tiešām, kā mēs noslēpsim šo mašīnu? Nezinu. Aizripināsim viņu pie policijas nama. Nu labi. Kur bankomātu liksim? Paslēpsim bankomātu. Tā. Paskaties, vai kur ir pietur, paslēpsim bankomātu aiz pieturas. Tiešām. Nē, kaut kur blakus tā, lai neviens ko neredz. Nu labi. Tagad iesēdīsimies mašīnā. Vai, mašīna bija apgāzusies. Viņa ir apgāzusies, tāpēc pacelsim viņu visi. Kamēr es tik strauji bremzēju, viņa apgāzās. Nu labi. Tagad mēs esam kāpniekšā mašīnā, jā. Bet visiem nepietiks vietas. Jā, tāpēc man ienāca ideja. Kāda? Mēs brauksim mašīnā, bet es, tu iesi cietumā. Kāpēc es iešu cietumā? Tu līdz mēs tev iesitīsim ar šito, un tu aizniču neko necerēsies. Ko? Es arī ziņo, ka jūs esat te. Nē, jūs nedar tā. Mums aplēsīs jau no krepu. Nekā nebija. Kur lai mēs viņu noslēpjam? Nezinu. Varbūt bankomātā pie pieturas? Nē, nebūs laba vieta. Aizmidīsim viņu kaut kur projām. Un nezinu, ko darīsim tālāk. Viņi nodomās, ka viņš paņēmis naudu kaut kur paslēpis un pats apgūlies kaut kur. Kādā īpašā vietā mums viņš jānoliek. Varbūt mēs viņu ieliksim treilerī, pēc tam tur cilvēkies. Tiešām. Metam iekšā bagāžniekā. Es viņu iebāzu bagāžniekā. Varam braukt. Kā naudu? To liec somā. Nu labi. Ai, viss netīri mūdzi. Novācu nu pat no ceļa. Paga, tu jau atkal esi nomodā? Kā tu izkāp ārā no bagāžnieka? Es? Par ko jūs runājat? Kas jūs tādi? Liekam viņu apakaļ. Viņš laikam bija pamodies.
Neviens neko nezinās. Ejam atpakaļ sēsties. Hops! Kur tagad braucam? Nezinu. Jāskatās, ka viņi atbrauks. Interesanti. Viņa mūs neiedomāsies meklē. Gan jau neviens par neko pat man nezinās. Jā, tev taisnība. Neviens nezinās par to, ka mēs esam te. Jā. Viņi brauc šurpu. Jāslēpjās. Teku bankomāt. Kur, kas? Višņāk, sakārtoju savu masku. Redziet, re, kur ir bankomāts. Skatieties uz bankomātu. Bet viņš ir tukšs. Kur viņi varēja slēpties? Skaties. Reku, bišķiņu seko sunīt, ja tu sajūtīsi kādu smaržu. Viņš kaut ko sajūta. Nīt, ko tu sajūti? Tur kāds ir? Varbūt tur ir bandīts, un viņš ir noslēpis naudu kāds? Tur ir bandīts, viņš ir noslēpis naudu kaut kur. Kā lai mēs ņem iebrūkam? Ņem lukturīt spīdinu viņam acīs. Jā, bet mums taču arī ir roku dzelži. Jā, interesanti, kur ir mūsu roku dzelži? Ā, man kabatā. Ašiks, ā, reka man ir roku dzelži. Tagad, ej iekšā un spīdinu lukturīti. Nelielas trietiens, bet nekas šīs. Tā. Trīs, divi, Ā, bezpīdien man asīs! Ko tu dai? Kas tu esi? Te viss ir pārāk spošs! Au, kāpēc man met uz ielas? Au, kas tev ir? Ko tev vajag no manīm? Kas tu esi? Au, kāpēc man apcietin? Kas tie par roku dzaužiem? No kurienes ir roku dzauži? Ā, tu man esi sagūstījis! Nedari tā! Ha! Tu esi sagūstījis! Kas jūs tad? Es neko neesmu izdarījis! Kur ir nauda? Kāda nauda? Paga, es kaut ko ceros. Nauda, jā. Divi čaļi aizbrauc ar naudu mašīnā. Kur viņi brauc? Nezinu, viņi kaut kur ir aizbraukuši. Tev jāiet ir cietumā. Ko, man jāiet ir cietumā? Jā, aizvedīju cietumā. Mēs parūpēsimies par šajieni. Tā, padomāsim. Kur varētu nolikt naudu? Paga, mums taču filmē kameras. Noteikti mums redzēs ļoti daudz cilvēki. Jā. Varbūt mēs viņiem paprasīsim, kur ir kāds noslēpis naudu. Ja jūs dzirdiet šo tur, ja jūs dzirdiet kaut ko, kur viņi ir noslēpuši naudu, tad lūdzu, rakstiet apakšā komentāros. Paldies jums, mēs tagad brauksim. Ja viņi atbrauc vēlreiz, tad nezinu, ko dariet. Bet skatieties vienkārši. Labi, mums jābrauc ir darba vajadzības, iesim meklēt viņu. Pap, mēs esmu un iesim tur, ko es... Tu ej par īgaini pabraukājies. Varbūt viņi ir tur? Nu, labi. Viņi vēl te nav? Nē, furgons ir attaisīts. Viņi te ir bijuši. O-o, viņi jau ir viņu atraduši. Interesanti, ko viņi nodomājuši. Labi, ka viņi vēl nezin, kad mēs braucam slēpanā vietā. Ļoti, ļoti augstu kalnā. Kur mūs neviens neatradīs. A kā tu mēs tiksim apakaļ uz Rīgaini? Pēc 10 dienām mēs atbrauksim apakaļ uz Rīgaini. Viņi jau būs par mums aizmirsuši. Tiešām, laba ideja. Jā, tāpēc sēžamies iekšā mašīnā un braucam. Jā, brauksim. Beidzot, mēs atgriezīsimies tikai pēc 10 dienām, bet ko mēs sēdīsim? Ko mēs redzīsim? Mēs esam galvi. Te visapkārt ir avoti, visapkārt ir labi augi. Jā, tiešām. Es dzirdēju, ka te ir rastnieciski augi, no kuriem negribas ēst. Mēs savu dienu. Viņa šāpēr, un tu visu dienu negribas ēst. Jā, reku, daži augi. Jā, tāpēc mēs atgriezīsimies tikai pēc 10 dienām. Jā, tieši tā.